Šajās dienās mēs atceramies, kā savulaik stāvējām uz barikādēm, lai aizstāvētu Latvijas neatkarību. Nu jau kopš šī notikuma ir pagājuši 26 gadi, un dažiem barikāžu dalībniekiem ir radušies nērti jautājumi. Pa TV vienas ziņās teica, kad ir, es sapratu, ka ir pieņemts tāds lēmums, ka apbalvotiem barikāžu dalībniekiem tiks izsniegts apliecības, lai viņi varētu saņemt kaut kur kāds atlaids, kur, ko, tieši vairāk neko nepateica, un viss. Eduards no Rīgas savulaik uz barikādēm devies brīvprātīgi, lai gan toreizējā darba vieta lauku celtnieks Biķernieku ielā nesot atbalstījusi šo Eduarda soli, kas vainagojies ar algas samazināšanu un atlaišanu. Man auto celtnes stāvēja pie mājas. Nevis garažā, Biķernieku ielā 162. Paņēmu to autoceltni un aizbrauc pēc tiem norādītiem telefonu numēriem iepriekš sazvanot. Un aizbrauc man pateica, ka jābrauc ir uz Dzirnavu ielu. Pieraksti man tādā grāmatā, cietos vākos, nu žurnālā pareizi sakot. Un sākās tas barikāžu laika sēdēšanas tur. Tomēr, lai cik dīvaini neliktos, šodien grāmata, kurā bijis ierakstīts Eduarda vārds, ir pagaisusi kā dūmi gaisā. Vai tiešām ir iespējams, ka barikāžu dalībnieki ir pazuduši no sarakstiem? To mēs esam ieradušies noskaidrot barikāžu muzejā. Nopietns laiks pēc barikāžu dienā bija augusta puķi. Pirmajā stāvā Omons saimnieko un uz grīdzi jau guļš mūsu biedri. Pagaidām viss gaidiet ziņas. Tajās dienās tika slēpti un iznīcināti visi saraksti. Toreiz barikāžu dalībnieku saraksti tika slēpti pat velosipēdu rāmī, un par situācijas nopietnību liecina arī dzirdētās runas no dzelzceļniekiem, kuri strādājuši uz Krievijas un Latvijas robežas. Augusta dienās tika dota komanda gatavot vagonus cilvēku izvešanai. Viens vagons esot bijis pilns ar roku dzelžiem. Lai arī viss jau nogrimis 26 gadus vecā pagātnē, Eduardam ir nērtais jautājums, kā gan iespējams tikt pie barikāžu piemiņas zīmes, ja neesi atrodams sarakstos, un vai citi to neizmanto negodprātīgi. Strādāju tur vienā betona ražošanas firmā, un viens no tiem kolēģiem teica, ka viņš ir saņēmis barikāžu to nozīmīt. Bet kad viņš nav bijis nemaz, viņš atzinās. Un tagad vēl Ziemcētkos pirti sāka runāt par to tēmu, un viens ārā atzinās, viņš saka, es nebiju. Un es arī saņēmu. Eduards pārliecinājies, ka pie barikāžu piemiņas zīmes var tikt visai vieglā ceļā. Vienkārši dodies uz barikāžu dalībnieku biedrību un piesakies. Tur bija kaut kāda sieviete un vīrieti bija. Viņš saka, a tu ar gribi, a tu biji barikādes? Es saku, jā, tur un tur. Es saku, pierakstīt žurnālam, nekādu žurnālu nav, bet ja tu gribi, nu, mēs tev varam pierakstīt. Tieši šī iemesla dēļ Eduards iespējams ir pirmais no Latvijas neatkarības aizstāvjiem, kurš ir gatavs atteikties no sava godam nopelnītā apbalvojuma. Es no tā apbalvojuma atteikšos, lai es nebūtu vienlīdzīgs ar tiem visiem pārējiem, kuri nebija, vai arī vienu nakti tikai nostaigāju. Es savā krazā, augstā. Tur sēdēja visas tās divas nedēļas. Mājās nebija nemaz nevienreiz. Lai arī toreizējo varoņu vidū ir cilvēki, kuri to nav pelnījuši, mums ir nērtais jautājums, vai šiem cilvēkiem, kuri savu dzīvību bija gatavi atdot tēvzemē, pienāks kaut vismazākais atbalsts? Sociālā budžeta atvieglojumus un citas lietas Saima neatbalstīja. Divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, bēdīga sociālā budžeta stāvokļa dēļ. Otkārt, šis neviennozīmīgas diskusijas sabiedrība. Viņi uzskatīja, ka vajag, un tas arī mans uzskats. Tikpat droši vien cilvēku uzskata, ka varbūt nevajag tā bija ideja. Tāpēc mēs izstrādājam otro likumprojekta variantu, kur paredzam šo statusu, kā pirmo soli, un no tā pēc tam var bez kavēšanas iet tālāk paredzēt šos atvieglojumus. Mm-hmm.